Labvakar! Jūs skatāties RajonTV un šis ir BOSS OF LNB, mūsu jauns raidījums kopā ar Vans. Šodien Artis Strazdiņš, Aleksis Sokolovs spēlēs Game of Skate pa visu LNB plazu un mēs noskaidrosim, kurš pieturināsies LNB bossa titulam. Nolasīšu noteikumus. Šis ir Game of Skate pa LNB plazu līdz 5 burtiem. Var skeitot steirus, ledžus, reilus, visu, izņemot fletu. Pēc katra mēģinājuma triku rada nākamais. Jāizmanto Vans kickers vismaz vienu reizi spēles laikā. Katram atkartojumam ir 2 mēģinājumi, pēdējam atkartojumam ir 3 mēģinājumi. Jums ir jāmaina spots pēc katra mēģinājuma. Var taisīt 2 triku lainus uz menipēda, a.k.a. arēnas. Tas ir trik up the board tick un trik down the board tick. Var arī taisīt 3 triku lainus triple seta, kas ir tur pie King Raila. Veiksmi un lai visi ir uz boltiem! Mūsu tiesnesis šodien ir dzirtos! Jo! Dzirts kravets! Artis uzaudēja un Aleksis uzvarēja. Viņš saks, ka to brīnišķīgo spēlē ti. Nice,
Lūdzu. Jei! Un šita brīnišķīgie ilga un aizraujoša spēle vinnējā Aleksis Sokolovs! Ali, bitch! Aleksis! Aleksis Sokolovs! Paldies, CLockwise, Tikari un Vans! Tiekamies pavisam drīz, RajonTV, peace! Paldies, Artim! Šlīk taisīt triks, ko vispār negribas nekā taisīt.